Re! Viss ēters ir te! Kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā 3-4 tūkstoši Ukrainas valsts piederīgo patvērumu no kara meklē Latvijā. 16 no viņiem izmitināti Latvijas samariešu apvienības telpās, un pie viņiem šodien viesojās valsts prezidenta kundze Andra Levite. Un plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Bēgļu gaitās no Ukrainas lielākoties dodas sievietes un bērni. Latvijas samariešu apvienībā patvēries 13-gadīgais Nazars. Ģimene palikusi Ukrainā. Mēs ar māti aizbraucām uz laukiem, kad sākās karš. Mana māte sarunāja ar paziņu, ka mani aizvedīs kaut kur tālāk. Ģimene palika tur. No rīta sazvanījos ar mammu, viņa paliks, jo vecmāmiņa negrib braukt prom. Tagad es pat nezinu, kad mēs satiksimies, tāpēc tas ir tik bēdīgi. Šo bēgļu vidū ir arī draudzenes Olga un Liza. Abas strādāja samariešu apvienībā Kijevā, un abām ģimenes palika Ukrainā. My parents are out there, her husband, her brother and Mani vecāki, viņas vīrs, brālis, māsa, vecvecāki. Vairākums no draugiem arī vēl ir Ukrainā. Mana mamma paliks, viņa dara brīvprātīgo darbu. Viņas vecā māma saka, ka vēlas mirt Ukrainā. Viņa nebrauks prom. Satikto cilvēku stāsti ir dažādi. Viņa vidū ir māte ar 1 mēnesi vecu bērniņu. Vīrs palicis Ukrainā. Patvērumu Rīgā raduši arī profesionāli Ukrainas sportisti. Valsts prezidenta kundze norāda, ka bēgļu stāstos uzsvars bieži ir uz bērniem. Ļoti cieši arī bērni. Piemēram, ceš slimnīcās māmiņas ar bērniem, bērni, kuri slimo no 1. tipa diabetu, viņiem insulīna pietrūkst. Tie bērni lēnam mirst. Stāsti ir par vecākiem cilvēkiem, kuri ir uz gultas, kuri nevarēs savus dzīvokļus, savas mājas atstāt, ka bumbas kritīs. Satikos ar cilvēkiem, kuri ir piedzīvojuši militāro operāciju, bet viņi nerunā par militāro operāciju, viņi runā par karu, viņi runā par patversmēm no bumbām, viņi runā no bēgļu gaitām, viņi runā par atstāšanu savu sabombardēto māju. Pēc nevalstisko organizāciju aplēsēm Latvijā varētu būt ieradušies līdz 4000 bēgļu. Dāvids Fredenfelds, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.